Kaut līdz pensijai vēl ir tālu, 37 gadus veca mārketinga speciāliste Alīna par savām vecumdienām domā jau tagad. Noteikti domāju, tāpēc, ka es gribu nodzīvot ilgi, jā, vismaz līdz 90 gadiem. Jā, un es gribu, lai manas vecumdienas ir arī tādā, tā kā, man būtu arī tā nauda un finanses, jā, ko es varētu, nezinu, veltīt ceļojumiem, vēl kaut kam. Alijs seko līdzi savam uzkrājumam otrajā pensiju līmenī. Saka, ienesīgums bijis labs, bez mīnusiem, pērn pat vairāk nekā 10% plusā. Viņa krāja arī brīvprātīgi ieguldot trešajā pensiju līmenī. Valdības lēmumu pārvirzīt 1% no viņas nodokļiem uz pirmo pensiju līmeni, nevis otro kā līdz šim, viņa neatbalsta. Skatoties šo statistiku, cik mums arī ir vecumgājuma cilvēku un tā tālāk, un skaitot matematiski, ir risks, ka varētu būt tā, ka man varētu būt apgriezta pensija, ko es tiešām nevēlētos, jā, un tāpēc arī, jo esmu tādā apzinīga iedzīvotāja, jā, un gan maksāju nodokļus, gan arī pati krāju un tā tālāk, un jā, negribētos tādu vilšanos savās vecumdienās. Pirmajā pensiju līmenī iemaksātais sociālais nodoklis aiziet valsts makā, no kura maksā pensijas šodienas pensionāriem. Otrā līmeņa iemaksas aiziet privātajiem pārvaldniekiem. Šī nauda pelna finanšu tirgu, pelna un uzkrājas. Ar domu, ka naudai jāstrādā, valsts pamazām cēla otrā līmeņa iemaksas. Taču tagad grib spērt soli atpakaļ. Kāpēc? Lai kompensētu nodokļu izmaiņas, kuru dēļ strādājošie saņems vairāk. Citiem vārdiem, lai lāpītu pamatbudžeta iztrūkumu. Pretējā gadījumā būtu visai skarba budžeta izdevumu mazināšana. Un tad mums nākamos 4 gadus būtu būtiski jāsamazina valstī savu izdevumu. Ja? Nu, mēs rēķinājām, ja tas tagad būtu 20, šogad, ja tas notiek, tad nākamgad mums jau būtu par 120 miljoniem, un 4. gadā no šī brīža jau būtu 460 miljoni, par ko būtu jāsamazina. Lai izvairītos no šādas budžeta deficīta situācijas un atrisināt šo problēmu, šis ir tehniski un arī ekonomiski labākais risinājums, kādu valdība varēja atrast. Pagaidām papildu nauda tieši speciālajam budžetam nebija īpaši steidzami jāmeklē. Uzkrājums tajā palielinās, un to iegulda termiņu noguldījumos valsts kasē. Un šobrīd mēs plānojam, mēs esam jau noguldījuši tātad apmēram 1 miljardu, mazliet vairāk par 1 miljardu no speciālā budžeta līdzekļiem, un pēc šīs politikas, kā mums ir noslēgts līgums ar maksājumiem, termiņu noguldījumu procentiem, tātad plānojam, ka līdz 27. gadam pensiju budžets nopelnīs vēl mazliet vairāk kā 100 miljonus. Vienlaikus pieaug arī izdevumi pensijām, bet uzkrājumu proporcija pret speciālā budžeta ieņēmumiem gadu laikā krīt. De facto noskaidroja, novirzot papildu procentu pirmajā pensiju līmenī, speciālajā budžetā 4 gados iepludinās vairāk nekā 500 miljardu eiro, ko ar tiem darīt izpildītājiem vēl nav teikts. Šis naudas pieplūdums vispār nav rēķināts. Ja? Mums vispār nav nekādu aprēķinu par šī brīža valdības politiskām iniciatīvām. Visas iniciatīvas mums tiek tā kā, nodotas izpildē kā konkrēti uzdevumi. Valsts apsola to, ko cilvēks iegulda pirmajā līmenī, viņš saņems pensijas laikā. Turklāt šo naudu indeksē atbilstoši algu izmaiņām valstīm. Jo vairāk darbinieku un jo vairāk viņi pelna, jo lielāks indeks un otrādi. Bet mazāk par iemaksāto tas nevar būt. Turpretīm banku pārvaldītā nauda var un mēdz piedzīvot zaudējumus. Šo argumentu piesauc Finanšu ministrija. Tā rēķina šādi. Ja ir 2000 eiro alga un papildu 1% iedot valstī, nevis bankām, tad nākotnes pensija būs par 50 centiem lielāka. No citām nodokļu izmaiņām ieguvums 40 eiro būs jau tagad. Jūs no manis prasat, lai es noprognozēju 30 gadus uz priekšu. Šobrīd demogrāfijas situācija izskatās atšķirīga, bet es gribu teikt, ka tā sistēma ir pašregulējuša. Citādi rēķina Latvijas Banka. Tā pieņem, ka šis risinājums paliek uz visiem laikiem. Pensiju otrais līmenis nes lielāku peļņu, bet valsts pusē ienesīgums kļūst mazāks. Tad strādājošais ar vidējo algu pēc 25 gadiem saņems par 8 eiro mazāku pensiju. Šī ir cilvēka perspektīva. No valsts puses skats atšķiras. Solījumi izpildi nākotnē valstī maksās dārgi. Tā soļa rezultātu mēs nejūtam šogad, mēs nejūtam pēc 2, 3 vai 5 gadiem. Tā problēma materializēsies pēc gadiem 20, 30, kad viņas cēloņi jau potenciāli jau būs aizmirsti. Ja? Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī Latvijas Banka ir pret šādu soli. Un meklēt risinājumus vajadzēs visticamāk jau drīz. Nākamgad noslēgsies 10 gadus ilgusī pensionēšanās vecuma celšana līdz 65 gadiem. Pensionāru skaits turpmākajās 10 gadēs sāks palielināties. Pelnītāju skaits pretēji kritīs. Savās jaunākajās prognozēs, ko prezentēs oktobrī, bet ar ko de facto varēja iepazīties, Latvijas Banka paredz, ka 60. gadā uz vienu pensionāru būs nevairs nepilni 3 pelnītāji kā tagad, bet gan 1,5. Vidējā pensija neveidos pat 1/3 no vidējās algas. Kādi ir nākotnes rīcības modeļi iepratim prognozēm? No intervijas Labklājības ministrijas eksperti atteicās, bet no ministra atbildes to izsecināt nevar. Mums ir visas prognozes, ko mēs prognozējam, gan darbspēka samazināšanos, gan iedzīvotāju skaita samazināšanos, gan vecumā cilvēku, kas dodās vecuma pensijā, palielināšanās. Nu, mēs neesam nekāda panacei, tas notiek visā Eiropā. Un to mēs redzam, un tās darbības ir vērstas uz to, lai mēs to ilgtermiņā varētu arī nodrošināt. Kādā veidā? Tādā veidā, kā mēs šobrīd to arī darām. Diskusijās par otro pensiju līmeni finanšu ministrs kā nevēlamu scenāriju nereizi vien pieminējis Igaunijas pieredzi. Tur otro pensiju līmeni padarīja par brīvprātīgu, ļaujot izņemt uzkrājumus, un naudu izņēma aptuveni 1/3 dalībnieku. Pirmais vai taustāmais efekts bija tas, ka cilvēki ieguva naudu, ko viņi varēja iztērēt diezgan īsā laika periodā, bet ilgtermiņā, manuprāt, tas vienkārši palielina spiedienu uz pirmo pensiju līmeni. Jo cilvēki joprojām sagaida, ka viņi saņems jēgpilnu pensiju, kad viņi aizies pensijā. Un tā kā vecāku gadagājiem cilvēku skaits pieaug neproporcionāli darbspējas vecuma cilvēkiem, tas palielina politisko spiedienu un arī iespējams palielina spiedienu uz valsts pensiju sistēmu. Potenciālie rīcības virzieni valstīm ir līdzīgi. Igaunijā no 27. gada pensionēšanās vecumu aprēķinās balstoties uz prognozēto dzīves ilgumu. Nākotnē arī mums varētu būt grūti izvairīties no tādiem nepopulāriem soļiem kā nodokļu celšana, imigrācijas veicināšana vai pensionēšanās vecuma celšana.